Pagājis pavisam īsa laika sprīdis, kopš pasauli uzzināja par koronavīrusu un tā izraisītajām sekām. Mūs vēl sagaida daudz jaunu ziņu un atklājumu par to, kāpēc šī pandēmija pārņēmus pasauli, kas tieši to izraisīs un kā ar to cīnīties. Ik viens nu ieinteresēts uzzināt arvien vairāk par šo vīrusu un to, kā pārkāpt pāri šim nepatīkamajam laikam. Tāpēc piedāvājam interviju no Amerikas ar zinātņu doktoru implantoloģi Alēnu Butkēviču. Es aizlidoju uz Ameriku tieši dienu pirms robežas aizvērās, tā kā tas bija kaut kā liktenīgi. Un kas man jāsaka, ka, nu, protams, ka cilvēki ir ļoti pārbijušies par nākotni un to, lai papīri ir izspirti. Un tas jau nu, vienīgi rada par to, ka cilvēki neziņāja par savu nākotni. Vēl jau vairāk tiem cilvēkiem, kam nav lieli iekrājumi. Protams, ka tie ir ļoti bailīgi laiki. Ir lietas, ko mēs nevaram izmainīt. Ja mums valsts noteikti sēdēt mājās, pirms un tur, kur es dzīvoju Amerikā, Ņujorkā, mums ir aizliegts braukt ar transportu, ja mēs braucam vienīgi uz aptieku vai uz pārtikas veikalu. Mēs nekur citur nevaram braukt. Ja? Satiksim praktiski nekustās. Un tas pat labāk ir rīkojums uz nezināmu laiku, principā uz kaut kādām 3 vai 4 nedēļām. Vai nekur nevaram iet. Bet, nu, es esmu sastādījis visu, ko es varu sastādīt, puķis augs, viss augs, nu, es pārgrāvu zāli sagrābt un viss ir vecās lapas satīrīts. Es izdaru to, ko man nekad nav bijis laika izdarīt, jā, logi ir izmazgāti, grāmatas sāku rakstīt, jā, uzsākšu mazliet plazmot, es kādreiz sāku mācīties lietišķos, tā kā tas man, tā kā, bet es to neesmu darījis 300 gadus, es neesmu jaukus krāsas, es neesmu paņēmus otrokās, bet tagad man ir laiks, un es izdarīšu to, kas man sirds piepilda. Un tagad šo situāciju mēs varam izmantot sevis labā tik ļoti daudz, kā nekad, jo mēs praktiski esam fiziski ielikti tajā atvaļinājumā. Ir ļoti daudz skaistas lietas, ko tagad dēļ. Un pavasaris ir skaists, paldies Dievam, tas nav tumšajos rudens vakaros, ja, var iziet ārā. Un Latvija, tomēr, daudziem cilvēkiem ir lauki, kur var izbraukt. Es domāju, ka šogad mums būs milzīgas ražas, ka daudz, kas būs sastādīts, un daudz, kas būs izaudzēts, un daudz vairāk ziedu būs un dārzi. Un varbūt, ka tas būtu pat veselīgāk. Es domāju, ka būs bērnu būs atklāt runājot, jo beidzot visi būs atpūtušies, nebūs nekādi, būs enerģijas pilni. Es domāju, ka pēc 9 mēnešiem būs jauna situācija valstī. Gribēju pateikt, kad ir tādi dieva vārdi, kad viss dzīvē paiet. Un arī šī situācija paies. Ir dzīve ir kā krāsaina zebra, ir labi laiki un ir slikti laiki, un ir ļoti slikti laiki. Un ir jāsaprot, ka tomēr šī situācija tāda, kad mēs sēžam mājās, un mēs varam darīt, ko mēs gribam, un mums ir elektrība, un mums ir siltums, un mums ir ūdens, mums neviens nemet bumbas uz galvas, un neviens nespridzina. Jāsaprot reāli, ka tas nav karš. Mēs nevaram izmainīt to ceļu, kā vīrus izplatīsies, un viņš tāpat arī nomirs. Parastais vīrusa tas cikls ir no 45 līdz 60 dienām, un viņš ir. Un ja vīrusi nenomirtu, tad mums uz pasaulē būtu tik daudz vīrusu, kas mums katru gadu ir jauns vīrus, un katru gadu ir vīrusi. Ja viņi visi nenomirtu, mums būtu vakariņš. Ja? Mums būtu tik daudz vīrusu, kad mēs laikam jau sen nebūtu. To šīs pasaules. Bet paldies Dievam, daba sakārto tā, ka viņi parādās un viņi nomirs. Protams, tas viss atstās kaut kādas pēdas, bet mums būs no tā mācīties. Jo mums būs no tā mācīties, ka varbūt tādi negaidīti laiki, no kurš Ziemassvētku svinot vai jauno gadu svinot, domāju, ka gads sāksies tik traģiski. Tu nekad nevar dzīvē paredzēt, un tāpēc ir tāds teikums, ka, ja tu zināt, kur tu kritīsi, tu paliksi spilvēm, bet tu nekad nezini. Un tāpēc uz to jāskatās, ir ļoti, tā kā jāsaka, no augšas, un tā kā upe, ja upe iemet akmeni, ūdens aizvien tek, tas akmenis tur ir, bet tu ūdens aptek viņam apkārt, un tāpat arī mums jāaptek apkārt šitai situācijai, tāpat kā jebkurai citai.